Tas kungs ar jums. Lasījums no mūsu kunga Jēzus Kristus evaņģēlija, ko pierakstījis Lūka 6. Nodaļā. Jums, kas mani dzirdat, es saku, mīliet savus ienaidniekus, dariet labu tiem, kas jūs ienīst. Svētījiet tos, kas jūs nolāda, lūdziet par tiem, kas jūs apvaino. Kas tevi sit pa vienu vaigu, tam pagriez arī otru. Un kas tev atņem virsdrēbes, tam neliedz ņemt arī kreklu. Dod ik vienam, kas tevi lūdz, un neprasi atpakaļ savu mantu tam, kas to paņēmis. Un kā jūs gribat, lai cilvēki jums dara, tāpat dariet viņiem. Ja jūs mīlat tos, kas jūs mīl, kāds ir jūsu nopelns? Arī grēcinieki mīl tos, kas viņus mīl. Ja jūs sadarāt ar labu tiem, kas jums dara labu, kāds ir jūsu nopelns? Arī grēcinieki dara tāpat. Ja jūs aizdodat tiem, no kuriem cerat atdabūt, kāds ir jūsu nopelns? Arī grēcinieki aizdod grēciniekiem, lai saņemtu tikpat atpakaļ. Bet mīliet savus ienaidniekus un dariet labu, un aizdodiet neraizēdamies, tad jūsu alga būs liela, un jūs būsiet visaugstā dēli, jo viņš ir laipnīgs pret nepateicīgajiem un ļaunajiem. Topiet līdzcietīgi, kā jūsu tēvs ir līdzcietīgs. Netiesājiet, un jūs netiesās. Nesodiet, un jūs nesodīs. Piedodiet, un arī jums tiks piedots. Dodiet, un jums tiks dots, pilnu, saspaidītu, sakratītu, pāri plūstošu mēru jums dos klēpī. Ar kādu mēru jūs mērāt, tā arī jums mērīs. Tā kunga evaņģēlijs. Debes Tēvs, mēs pateicamies par šo brīdi, kurā Tu mūs esi pulcinājis kopā pie Tava vārda. Mēs lūdzam, kungs, atdari mūsu sirdis un mūsu prātus iepratim Taviem vārdiem, jo Tavi vārdi bija, ir un būs mūžīgā patiesība un dzīvība. Āmen. Es nezinu, vai jūs pamanījāt, bet mūsu šodienas pārdomu tekstam ir viens ļoti būtisks ierobežojums. Tas ir domāts tiem, kas dzird. Jautājums, vai mēs tādi esam? Vai mēs dzirdam to, ko Jēzus saka? No vienas puses, protams, mēs dzirdam. Mācītājs taču nu pat visu nolasīja, kāpēc viņš uzdod tādu jocīgu jautājumu. No otras puses, dzirdēšana Bībelē reti, kad ir vienkārši tāds bioloģisks, tāda fizioloģiska noris. Visbiežāk spēja vai nespēja dzirdēt, redzēt, runāt un staigāt tiek izmantota kā tēls, ar ko izteikt kādus dziļākus, slēptākus, jā, garīgus procesus cilvēkā. Šajā gadījumā dzirdēt ir kā sinonīms būt atvērtam, saprast, apzināties, īstenot. Līdz ar to jautājums paliek, vai mēs tādi esam? Vai klausoties šajos Jēzus pamudinājumos, mēs viņu sadzirdam? Vai mēs zinām, par ko viņš runā? Ko tas nozīmē? Kādēļ? Kā to īstenot? To, vai mēs viņu sadzirdam vai nē, manuprāt, ir diezgan viegli nojaust un pārbaudīt. Būtībā šeit Jēzus saka, mīliet, svētījiet, dodiet. Un neprasiet,
negaidiet neko atpakaļ. Mīliet, svētījiet ne tikai tos, kuri jums ir mīļi un simpātiski, bet arī tos, kuri jums dara pāri. Dodiet ne tikai tiem, kuri spēs kaut ko labu sniegt pretī, bet arī tiem, par kuriem zināt, ka viņi nekad neatdos un varbūt pat paldies nepateiks. Ja šo aicinājumu izdzirdot, mēs teiktu, tad tas mums ir jādara. Paldies, viss ir skaidrs un saprotams. Un mēs vienkārši ietu un to darītu. Tad varētu teikt, ka jā, mēs esam viņu sadzirdējuši. Bet ja šajos vārdos klausoties, mēs iekšēji saraujamies, un mums parādās visdažādākie jautājumi un iebildes, visticamāk mēs joprojām esam kurli, un akli, un mēmi, un tizli. Un savā ziņā šajā brīdī sprediķi varētu arī beigt. Kā Jēzus reiz sacīja saviem tuvākajiem mācekļiem, jums ir dots zināt Dieva valstības noslēpumus, bet tiem, kas ārpusē, viss ir līdzībās. Lai tie skatīdamies, skatās, bet neredz, un klausīdamies, klausās, bet nesaprot, lai tie neatgriežas un tiem netiek piedots. Nu, ka nedzirdam, nedzirdam. Ejam mājās. Varbūt mēs esam tie, kas ārpusē. Tie, kuriem nemaz nav paredzēts dzirdēt, kuriem nemaz nav paredzēts piedot. Taču par laimi mums un visiem citiem, Jēzus, kā mēs zinām, turpināja cilvēkus uzrunāt. Stāstīt, mācīt, iedrošināt. Un visticamāk, Dieva pacietības, Dieva līdzcietības un žēlsirdības dēļ. Jo, kā atklāja pati Jēzus dzīve, Dievs nevēlas kādus atstāt ārpusē. Viņš nevēlas, lai kādi paliek bez piedošanas. Tieši otrādi, kā lasām, viņš grib, lai visi cilvēki tiktu glābti un nāktu pie patiesības atzīšanas. Un tādēļ, ka tāds ir Dievs, tā rīkojās arī Jēzus. Un tā viņš aicina rīkoties arī mūs. Mīliet savus ienaidniekus un dariet labu. Un aizdodiet neraizēdamies. Tad jūsu alga būs liela un jūs būsit visaugstā dēli. Jo viņš ir laipnīgs pret nepateicīgajiem un ļaunajiem. Topiet līdzcietīgi, kā jūsu tēvs ir līdzcietīgs. Ja tā padomā, tas ir ļoti neparasts aicinājums. Un vēl neparastāks ir arguments šim aicinājumam atsaukties. Mīlēt ienaidniekus, svētīt tos, kas mūs nolāda, un dot, neprasot atpakaļ. Tā darot, mēs kļūsim līdzīgi Dievam, jo tā lūk rīkojas arī viņš, būdams laipnīgs un līdzcietīgs pret nepateicīgajiem un ļaunajiem. Man liekas, šo neparasto apgalvojumu nedaudz paskaidro Jēzus nākamie vārdi, kur viņš saka, netiesājiet un jūs netiesās, nesodiet. Un jūs nesodīs. Piedodiet. Un arī jums tiks piedots. Dodiet un jums tiks dots. Ar kādu mēru jūs mērāt, tā arī jums mērīs. Un tad es saprotu, ka pasaule darbojas kā spogulis. Pasaule darbojas kā spogulis. Mēs tajā redzam paši savu atspulgu.
Un atkarībā no tā, kādi esam mēs paši, tādu mēs redzam arī pasauli. Jēzus reiz sacīja, miesas gaismeklis ir acs. Ja tava acs ir skaidra, tad visa tava miesa ir gaismas pilna. Bet ja acs kļūst ļauna, arī tava miesa ir aptumšota. Tad nu pielūko, ka gaisma tevī nav tapusi par tumsu. Pasaule ir tik gaiša vai tumša, cik gaišs vai aptumšots ir mūsu skats. Jeb kā vēstulē Titam sacīts, šķīstajiem viss ir šķīsts, bet aptraipītajiem un neticīgajiem nav nekā šķīsta. Aptraipīts ir gan viņu prāts, gan sirdsapziņa. Viņi apgalvo, ka Dievu pazīst, bet ar darbiem noliedz, būdami neganti, nepaklausīgi un nederīgi nevienam krietnam darbam. Un es aizdomājos, vai tas gadījumā nav par mums sacīts. Mēs jau gribētu apgalvot, ka gan Dievu pazīstam, gan Jēzus teikto sadzirdam un saprotam. Bet acs tumša, ausis kurlas. Un tad arī pasauli rādās tāda tumša un apdraudēta vieta. Bet pasauli ir tikai spogulis. Es nezinu, vai esat redzējuši, bet kaut kur Facebookā cirkulē video, kurā redzams gorilla, kurš mežā piepeši ierauga milzīgu spoguli. Izgatavots no neplīstoša materiāla, tas ir speciāli nolikts uz takas, pa kuru ikdienā pārvietojas dažādi dzīvnieki, lai novērtētu viņu reakciju pašiem uz savu attēlu. Liek piebilst, ka dzīvnieki neatpazīst sevi. Viņi domā, ka tas ir kāds cits. Un arī gorilla pirmajā mirklī samulst. Tikšanās pilnīgi negaidīta. Viņš skaidri zināja, ka ir viens. Neviena tūmā nebija. Nevienu svešu nedzirdēja pārvietojumies. Bet pēkšņi, nezino kurienes viņa ceļu aizšķērso viens riktīgs tēviņš. Nu, kas jādara, jādara. Pabaidīs svešo mazliet. Noskaidros tā sakot pozīcijas. Bet svešais izrādās nebaidās. Tikpat pašpārliecināts un agresīvs. Un kad vairāk kārtējā izrādīšanās nepalīdz, gorilla ar visu svaru, ar dūrēm metas virsū spogulim. Taču svešais nebūt neļaujas un nebēg prom, bet tikpat enerģiski dod pretī. Un gorilla ir nonācis neapskaužamā stāvoklī. Viņš ir sastapis absolūti vienlīdzīgu pretinieku. Un tur varētu cīnīties un kauties līdz spēku izsīkumam. Uzvarēt nav iespējams. Ar kādu mēru jūs mērāt, tā arī jums mērīs. Mēs gluži kā šis gorilla. Arī mēs lielākoties cīnāmies paši ar sevi. Tikai cieši nevis mākslīgi uzstādīt spoguļi, bet bieži vien līdz cilvēki, dažkārt arī dzīvnieki un viss pārējā daba. Ar kādu skatu mēs raugāmies pasaulē, tādu pasauli arī redzam. Tādā arī dzīvojam. Kā šodien atceros kādu vecu kundzi, kaimiņieni, nu jau daudzus gadus mūžībā, kur acīm redzot sirga ar vecumu demens un paranoju. Viņa mēdz vaktēt kaimiņus, ienākam trepu telpā, un tad vienmēr visus lamāja, kad ienākot viņas dzīvoklī, zogot viņas mantas, pārkrāmējot viņas zāles. Un nelaimīga bija viņa pati, un arī visi kaimiņi.
Protams, ka dzīve ir vēl sarežģītāka. Šajā pasaulē savstarpēji mēģina sadarboties un viens otru neizbēgam ietekmē vairāk nekā 7 miljardi cilvēku. Un pat ja man izdodas kādā brīdī paskatīties uz pasauli ar gaišu skatu, kāds cits, daudzi, to diemžēl nav varējuši, un redz pasauli kā tumšu, ļaunu, naidpilnu vietu un attiecīgi rīkojas. Un kādā brīdī tieši tā arī pret mani. Kurš cenšas skatīties ar gaišu skatu? Un piepeši manā pieredzē ienāk sāpes, ciešanas un ļaunums. Un es nospriežu, nu redz, cik tomēr tā pasaule ir tumša un ļauna. Redz, cik tomēr tajā ir daudz nepateicīgu un ļaunu cilvēku. Viņi ir jānoliek pie vietas. Viņiem nedrīkst ļaut vaļu. Nebūs te nekādas laipnības un līdzcietības. Un pamazām arī mans skats kļūst aizvien tumšāks un drūmāks. Un es sāku mērīt ar mēru, kuru pats uz sevi nemaz negribētu attiecināt. Tādēļ Jēzus saka, kā jūs gribat, lai cilvēki jums dara, tāpat dariet viņiem. Jo ar kādu mēru jūs mērāt, tā arī jums mērīs. Bet kā lai tiek ārā no tās lejupējošās spirāles? Ko darīt, ja piedzīvota netaisnība, sāpes un ciešanas? Ignorēt? Izlikties, mēģināt sevi iestāstīt, ka dzīve ir rozā un pūkaina? Noteikti nē. Jēzus noteikti negribēja, lai cilvēki mānītu sevi. Ka viņi mānītu viens otru, mēģinātu dzīvot kaut kādās muļķīgās iedomās un ilūzijās. Mēs zinām, viņš pats ļoti bieži sauc lietas īstajos vārdos. Jā, konfrontējās ar cilvēkiem, kuri darīja aplamības un ļaunprātības. Tajā pašā laikā tas nepadarīja viņu par ļaunu un nepateicīgu cilvēku. Šādu dzīvi var īstenot tikai vienā veidā. Veidā, kuru iesaka pats Kristus. Mācoties, lūkoties uz Dievu. Raugoties pasaulē, plašāk, tālāk par sevi un savām vajadzībām. Un es to saku, pieņemot, ka garīgā nozīmē mēs varbūt tomēr neesam pavisam kurli, akli, mēmi un tizli. Pieņemot, ka mūsu dziedināšana visticamāk ir sākusies. Jo citādi mēs šodien šeit nebūtu. Kaut ko esam sadzirdējuši. Kaut ko esam sapratuši. Ka īsti labi ar mums nav, ka vajadzīgas pārmaiņas, ka ir kāds ceļš, ka jāraugās uz Kristu, ka jāskatās plašāk, ka Dievs ir labs pret visiem, ka uz to jātiecas arī mums. Un varbūt tieši tādēļ, kāda psalma autors saka, savus ceļus kungs ierādi man, savas takas man iemāci. Vādi mani savā patiesībā un māci mani, jo tu esi mans glābējs, Dievs. Uz tevi es ceru augu dienu. Atceries savu žēlsirdību, kungs. Un savu žēlistību, jo tās pastāv kopš mūžiem. Manas acis ar vienu kungu, jo viņš izvilks no tīkla man kājas. Citiem vārdiem, apzinājušies savu nespēju,
savu puskurlo pusaklo stāvokli. Vienīgais, ko varam, ir ilgoties pēc dvēseles dziedināšanas. Lai paša dvēselēs mazāk tumsas, lai pasaule līdz ar to gaišāk. Līdz kādu dienu skatāmies un nav vairs ienaidnieku. Nav nīdēju, nav nelabvēļu. Ir tikai līdz cilvēki. Veselāki un slimāki, laimīgāki un nelaimīgāki, dzirdīgāki un kurlāki. Mēs visi kopā šajā pasaulē, pret kuru Dievs aizvien ik brīdi ir tik laipnīgs un līdzcietīgs. Savā pacietībā un labvēlībā gatavs mums dot pilnu, saspaidītu, sakratītu, pāri plūstošu mēru. Visu, kas vien nepieciešams, mīlestības piepildītai dzīvei un mūžībai. Āmen.